Šodien pie Olimpiskā centra Ventspils basketbola halles notiek rosība. Kādēļ? Karstai meitenes, basketbolist un galvenais treneris dodās uz zvaigžņu spēli Valmierā. Un visiem notikumiem varēsiet sekot līdz arī jūs kopā ar mani. Do you know this song? Of course I know this song. What is it? The Harlem Shake. Shake. Do you know how to do that? Of course. Of course. The girls promised to do that if they get the champion title. Are you ready to dance with them? Of course. I'll dance with them. How are you feeling today? I'm feeling good. I'm excited. I'm happy. And I'm ready to have some fun. You are also participating in some competition. Tell me more about it. Do you know what do you have to do? I do not know what I have to do. What do I have to do? You are ready? Of course. Even if it's Harlem Shake? Harlem Shake, that's the easy part. Is this the first time when you're participating in All-Stars game? Yeah, my 5 years is the first time. So. Do you know that your colleague, J.Tii, as you call him, is participating in slam dunk competition? Yeah, I told him some dunks I want to see him do, so hopefully he'll be able to do it today. So you suggested him something. Yeah. Can you tell us? It's a secret. You got to see it. You'll see it. It'll be good. Did you have a good sleep tonight? It was okay. If you are going to win your team, so what are you going to do? You're going to celebrate? If we win, I'm going to celebrate. Yeah, we won. I always want to win. So my goal is to win today, win everything I do. Even if you are playing against J.Tii? For sure. I plan on dunking on J.Tii. Okay. Then see you later in Valmiera. Okay. Nu ko ar Campbell parunājam, tagad kārt Simsam. So how are you feeling today? I'm excited. Ready to have some fun. I've been practicing all season, but I mean, you know, I'm excited. I'm going to have some fun. Hopefully I can, you know, come out with the win. But if not, I'm just going to enjoy it and have the most fun I can. Is this the first All-Stars game for you? No, actually, I was in Venezuela's All-Star game. And it was fun. There's a lot of good crowd, a lot of competition. And, you know, hopefully we can, my team, the foreigners, can come out with the win. Even if you're playing against J.Tii? Yeah, most definitely, because he's going to brag if they win, so we got to play for the bragging rights. Do you know that he's participating in slam dunk competition? Yeah, I think he's got a great chance. You know, I'm rooting for him, and he's done some amazing stuff in practice, so hopefully he can do it in today and show everyone what he can do. What do you think about our cheerleaders team? They're also participating. I wish I could have a chance to watch them, you know, during the games, you know, but coach is always talking to us, but I'm glad I'll get the chance to see what they can do today. The girls promised if they won, they maybe do that Harlem Shake. Do you know what it is? I've heard about it. I've seen it on Twitter and Instagram, but I haven't actually seen what it was, but hopefully they win so they can do it. Now, about the Harlem Shake, Campbell told us that he's ready to dance with them. Are you ready? Well, I gotta know what it is first, so I'm gonna watch some YouTube videos of it, and then if I just move. Well, that shouldn't be too hard. So yeah, I'll probably join in if Cam does. Okay, good luck to you, and see you later. Thank you. Mēs esam ceļā uz Valmieru un šeit kopā ar mani ir BK Ventspils karstai meitenes. Viņi saka, ka šodien ir perfekta diena. Man ir taisnība? Šī ir perfekta diena! Meitenes, sakiet, kāds noskaņojums? Ļoti labs, brīnišķīgs! Kāpēc ir perfekta diena? Tāpēc, ka šodien mēs uzvarēsim! Jā, pareizi! Sakiet, kā ir? Vai bija ilgi jāgatavojās un kāds pārsteigums varam gaidīt? Bija jāgatavojās ļoti ilgi. Mēs strādājām un centāmies izdarīt visu iespējamo, lai mēs pārsteigtu cilvēkus un lai būtu kaut kas jauns un lai būtu neredzēts un lai cilvēkiem būtu šoks, kad viņi skatās mūsu priekšnesumu. Un es ceru, ka mēs arī to panācām un parādīsim to arī skatītājiem. Šodien bija agri jāceļās. Jau 8:00 startējām. Nebūsiet nogurušas?
Nē, jo mums ir tāda apziņa, ka mums ir enerģija, mēs gatavojamies tieši šai dienai un es domāju, ka mums ir tā enerģijas uzplūsuma un pozitīvas emocijas un es domāju, ka nogrums noteikti nebūs. Varbūt tikai pēc tam, kad tu saproti, ka tas darbs ir padarīts un viss, ko tu esi ieguldījis, ir atmaksājies. Un kas tur bija ar to Harlem Shake? Nu, jā, mums it kā vajadzētu nu, tādu video uztaisīt, bet nu, to es nezinu, tur mums citi cilvēki teica, ka mums tas jāapsolās izdarīt, ja mēs uzvarēsim. Katrā ziņā es to atcerēšos. Ja meitenes uzvarēs, var būt, ka būs Harlem Shake basketbola kluba Ventspils karsai meiteņu izpildījumā. Metienu konkurss ir noslēdzies, tajā startēja mūsu Donalds Sims, so tell me how much did you score? I think it was 15, but it wasn't enough to get in the final, so a little disappointed, but it was fun. I had a lot of fun. Okay, how do you think who will win this competition? The guy from Velf, he really shot it well. If he can carry over it to the next round, he'll probably have a good chance. He really can shoot it. Thank you.
it's arī mūsu Campbells. So tell me, was the competition a surprise for you? No, it wasn't a surprise. I've seen it before. It wasn't a surprise. Are you satisfied with the results? You didn't qualify. No, I'm not satisfied at all. I think I messed up on the jump shot, but I mean, you're sitting over here for a long time, you get cold. But you looked really tired at the finish line. Yeah, I was. I tried to dunk it, but I was still tired. Well, okay, so get prepared for the game. Yeah, and see you later, okay? Okay, I'm about to go get changed now. But you're still happy. You're not like disappointed. We're going to win this. We're going to win this game. We'll see. Nu, ļoti forši, daudz skaitītāji atnākuši ir vietējie mani, piemēram, uzmundrinu. Kā tu zini, notiek arī karstajai meiteņu konkurss, par kurām es tu? Nē, nu, tā jau it kā esmu pa Valmeru, bet nu, man savu priekšroku jādod arī Ventspils karstajām. Ko tu domā par Elijas priekšnesumu un pirmī? Nu, pāri foršais bija. Man ļoti patika un es domāju, ka visiem patika, tāpēc arī viņiem bija vislielākais novērtējums. Viņai novēlu uzvarēt, ja? Jā, tieši tā. Un kā domā, kur komanda uzvarēs zvaigžņu spēlē? Cerams jau, ka vietējā, latvieši. We'll be right back.
pēkšņi spēles galvenais treneris, kurā spēlē arī mūsu Janis Timma. Kā viņš uzvedās šodien komandā? Ļoti labi. Es domāju, ka viņš labākais šī komandā. Es ar tā domāju, es tev piekrītu pilnībā, bet tu man pasaki, kas tev tur gadījās ar to tālmetienu? Es nezinu, man likās, ka tur speciāli kāds visu laiku pa kājām aizsās. Man speciāli te bija kaut kas, nebija tīrs. Jā? Tu... Noteikti, ka būtu iemets, jūs taču ziniet. Jā, es zinu, tāpēc es arī esmu tikai pārsteigt. Bet kas ar to kveklu un šlipsa? Tur tāds savs stāstiņš laikam. Dzeltens, to es saprotu, BKV, bet tā šlipsa? To man uzdevās no vietējā dizainera. Un tie būtu? Jā, es arī vēlu. Jā, tā ir no kluba. Ā, ļoti skaisti. Kā jums šķiet, kas uzvarēs šodien? Proms, ka mēs. Kā uzvedas mūsu Campbells un Sims? Pavēru! Viņi arī labākie savā komandā ir, bet nu es ceru, ka viņi zaudēs šodien. Pirmo reizi laikam šo sezonu. Tāpēc, ka leģionāri. Jā, tieši tā. Nu, kāds prognozes par slēmdānu konkursu un mūsu Jāni? Grūti pateikt, Jānis ir ļoti labi lēt, bet arī pretinieki ir ļoti stipri. Tā kā redzēsim, kāds sanāks. Tu ar viņu par to es runājies pirms tā? Un kā, kaut ko ieteicis? Nē, es neko ieteicu. Viņš pārāk labi lēts. Es tik labi nelēts, tā kā es viņam neko nevaru ieteikt šī plānā. Tu vairāk uz tiem metieniem no centra? Jā, viņam metiens ieteikt, bet lekšanā nē. Es pat nezinu, kā tev tagad saukt Jānis, J.Tii, kā vēl tu šodien sauc glītā sēņa un blunda, es kā lai tev sauc pareizi? Īstībā man pilnīgi vienalga, kā grib tā sauc. Patīk visu pagaidām, nekas pret tiem vairsiem ādiem man nav. Jā, gaidīs varbūt nākamās jauns kāds. Nu, bet par tiem dankiem runāja. Tu pirms kādu laiku vēl teici, ka tu īpaši negatavojies, vēl nekas nebija gatavs, bet izskatījās, ka biji sagatavojies. Nu, pa lielam pieši tiem visiem dankiem nekāda baigā izdevuma nebija pielietojama, jo bija jau viņas izmēģinājis. Varbūt redzēs, kā nākamajā kārtā aizies, ja tikšu finālā, tad izdarīšu varbūt kaut ko tādu, ko vēl neesmu mēģinājis. Varbūt sanāks, varbūt nē, jo baigi daudz laika tam nebija gatavoties, jau bija svarīgas spēles un tālāk. Bet tad cerēsim, ka viss izdosies. Cik reāli ir sacensties ar dārgo? Daudz saka, ka tu varētu uzvarēt vismaz par tevi. Un tā ir veiksma spēle lielāko tiesa. Viņš, protams, viņš lec, es domāju, visaugstāk Latvijā un arī Eiropā un tā tālāk, kur skaitīt. To viņš viennozīmi jau pierādījis, nu. Bet uzlikt ir viens, bet ielikt ir otrs, redzēs. Ja viņam sanāk visi dāņi, tad, protams, tur nav ko darīt vairāk. Nu, par to, kā tu vispār jūties, ka es iebalsot zvaigžņu spēlē? Esmu priecīgs īstenībā patīk šitāk pasākumu. Ir tāda varbūt maziņa atbūt no tās spēles, no saspringumiem viss. Satiec tāds neiz komandas biedrs, bet tieši pretinieks vienā komandā, kurus var pazīst un pavad labu laiku, dar cilvēkiem prieku, parād kaut kādu šovu. Prieks par šito galvenais nāk un atbalst. Tas nekas, ka spēlē pēc Sims un Campbell. Tā arī, to es arī gaidu. Bet tu zini, ka arī karsai meitenēm šodien ir sacensība, vai ne? Protams. Es redzēju, cītīgi trenējās visu laiku un spēlēm, un lai izdodās. Tev šķiet, viņi varētu noturēt to čempionu? Protams, mierīgi. Nu, ir tāda lieta, mēs autobusā sarunājām, tu tur nebija. Ja viņas uzvarēs, viņām būs jātais Harlem Shake, vai tu piedalīsies? Protams, būs ar ķiveri. Būs ar ķiveri. Labi sarunāts, lai tev veicās dāna konkursā.
noslēgusies. Uzvarēja Campbell un Sims pārstāvētā komanda, bet arī mūsu Timma šodien spīdēja. Diemžēl kasai meitenes ierindojās otrajā vietā, pelnīti vai nepelnīti, tas jālem katram pašam. Diemžēl Harlem Shake šovakar nenotiks, varbūt citu reizi. Bet visas citas lietas paliek pa vecam, mēs visi par Ventspili esam.